Miglā asaro loks, sirds uz trotuāra, mūžības skartie. Ar šiem vārdiem daudziem asociējas Aleksandrs Čaks, pirmais latviešu literāts, kura daļrada ir izteikti urbāniska. Cik labi mēs pazīstam Aleksandru Čadaraini? Atbildu šo jautājumu varam rast izstādē Nezināmais Čaks, kas skatāma Jēkabpils pilsētas bibliotēkas izstāžu zālē Jēkabpilī pasta ielā 39. Šonedēļ interesanti varēja tikties arī ar Aleksandra Čaka muzeja galveno krājuma glabātāju Solvitu Elertu, kura klātesošajiem stāstīja maz zināmus faktus par 20. Gadsimta izcilo dzejnieku un rakstnieku. Tikšanos vēl interesantāku radīja fakts, ka Solvita pati ir no Jēkabpils, beigusi kādreizējo Jēkabpils pirmo vidusskolu. Izstādē skatāmas vēsturiskas fotogrāfijas, kā arī lasāma informācija par Aleksandra Čaka dzīvi un daļradi, bet daudz plašāka informācija par literātu pieejama muzejā Rīgā, kas iekārtots vienā no dzīvokļiem ēkā, kur Čaks tiešām dzīvojis. Ciemos vajag nākt un mēģināt iejusties Aleksandra Čaka dzīvoklī, kas ir iekārtots tā, kā mēs esam to atklājuši pēc materiāliem, pēc fotogrāfijām, pēc atmiņām. Tas nav izdomāts, tā kā visas lietas, vairāk vai mazāk, kas ir nonākušas līdz mūsu krājumam, ir novietotas tur, kur tām vajadzētu būt bijis tā, kā tas ir bijis 30. 40. Gados, kad zēnieks tur dzīvo. Tā kā ir divas šīs te memoriālās istabas, kas stāsta par viņa sadzīvi, kā viņš ir strādājis, kā viņš ir vadījis savas dienas šajā dzīvoklī. Tās visas ir autentiskas Čadaraini ģimenes lietas. Tā kā tas mūsu muzeja politikā arī ir ierakstīts, mūsu stratēģijā ir skaidrgājuši noteikti, ka mēs neiepērkam antikvariātos līdzīgas lietas. Ja mums, piemēram, mūsu krājumā nav nonākusi Aleksandra tēva Jāņa Čadaraiņa zingera šujmašīna, jo viņš bija drēbnieks, tad diemžēl mums viņas nav. Gan izstādē, gan sarunā ar Solvitu varēja uzzināt par dažādiem Aleksandra Čaka un viņa tuvinieku dzīves notikumiem. Piemēram, dzejoļi, kas apkopoti krājumā Debesu dāvana, kas pirmo reizi tika izdots tikai pēc dzejnieka nāves, bija radīti iedvesmojoties no kaislīgas, bet aizliegtas mīlestības. Tie bija veltīti Čaka mīļotajai Mildai Grīnfeldei. Par šiem un vēl citiem Aleksandra Čadaraiņa dzīves faktiem var uzzināt apmeklējot izstādi Nezināmais Čaks, kas pasta ielā 39 būs skatāma līdz 14. Martam. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.